Re, viss ēters ir te! Viņu pirkstu gali ir viņu acis. Taktilie, jeb sataustāmie modeļi sniedz iespēju izprast telpas, ēkas vai pieminekļu kopskatu ar taustus palīdzību. Neredzīgiem un vairredzīgiem cilvēkiem tas ir ļoti svarīgi, jo tikai ar tausti viņu spēj atvert pasauli un atvert kādu objektu telpiskumu, figūras, kontūras. Šeit es redzu tādu vienu cilvēciņu tādu. Te, es ticamāk, ka jābūt tiems, kā es tagad domāju, kur bija tie strēlnieki. Līdz šim cilvēkiem, kuriem ir redzes traucējumi, nu, viņiem, diemžēl, nav bijusi tā iespēja, nu, zinām apsvērumu dēļ tikt klāt brīvības piemineklim. Man līdz šim nebija vispār uzskats par to, nu, tāds priekšstats par to, kā varētu izskatīties tik ļoti detalizēti aprakstītā skulptūra grupa, kurā ir attēlota visa Latvijas vēsture. Man šķiet, tas ir ārkārtīgi nozīmīgi katram Latvijas iedzīvotājiem to uzzināt. Tam māksliniekam, kas šo maketu veidoja, es ļoti pateicos. Fonds nāca līdzās aicina atbalstīt, lai varētu izgatavot un uzstādīt taktilu objektu – miniatūru brīvības pieminekli. Miniatūrais pieminekļa makets tiks izveidots bronzā un novietots netālu no brīvības pieminekļa. Šis laiks vēl jau vairāk uzsver, un arī cilvēkiem ar redzes traucējumiem tātad ir jāsaprot, kāds ir mūsu simbols. Un brīvība ir tik trausla lieta, un man liekas, tieši tagad tas ir vēl aktīvāk nu, aktualizējis šo problēmu. Tas ir ļoti cilvēcisks projekts, cilvēciska attieksme pret citiem cilvēkiem mums blakus, kas šajās drausmīgajos laikos, kur dominē šausmas un neizpratne par to, kas ir karš, ir ļoti svarīgs projekts. Otrkārt, es ļoti uzbudinājos no tā, ka 10 gadus tas nav realizēts. Tātad ideja bija, ja realizētāja bija, bet projekts gulēja plauktā. Šis nebija vienam interesants. Un trešām kārtām es pats sev izvirzīju mērķi katru gadu Rīgas vēsturiskā centrā izdarīt kādu labu darbu. Latvijā ir 9000 cilvēku ar redzes invaliditāti, bet vēl ir daudz tūkstošu vairedzīgo, kam nav invaliditāte, bet redze ir ļoti slikta. Tādējādi arī viņiem būs iespēja labāk saprast un saredzēt pieminekļu detaļas. Objekts atradīsies pie kolonādes, un mēs šobrīd arī strādājam kopā ar Ivaru, lai izvērtētu precīzu novietni, jo tas būs ne tikai piemineklis, bet no viņam ir atbilstošs postaments, ir atbilstoša piekļuve, respektīvi no invalīdas stāvvietas, lai var tā kā, nu, teiksim, atvedot cilvēku vērtu piekļuvi, tāpat arī paredzēsim labiekārtojumu, kas savienos šīs te taktīlās joslas līdz citām joslām, kas tālāk iet Vecrīgā, tāpat arī no nu, labiekārtojums tā kā soliņi un tiek domāts par to, kā, nu, apsēsties nedaudz arī uzkavēties pie pieminekļa, tāpat arī nu, izveidot to kopējo tēlu. Izliešana bronzā vienmēr ir sarežģīta, jebkurā gadījumā, bet viņa noteikti būs pa daļām, šo modelīti sadalīsim pa daļām, un tad tiek veidotas formas, kuras iztur bronzas karstumu, un pēc tam viņa tiek atkal samontēta kopā. Taktilā brīvības pieminekļa izveidēja tāpat kā savulaik Kārļa zāles brīvības piemineklim tiek vākti ziedojumi, kuras var ieskaitīt fonda bankas kontā vai portālā Ziedot.lv. Lai 15. oktobrī Baltās pieķa dienā ik viens varētu pieskarties brīvības statujai, nepieciešami 37 000 eiro. Madara Līcītainis, Kupčs, Latvijas televīzija.